no sākuma es vispār gribēju taisīt tikai kaut kādas dīvainas, ja? Bet tad es sapratu, ka tās tie dīvainie varbūt nav tik ēti arī virtuvē. Nu, tas dīvains baigi forši, jā, stilīgi, bet ko tālāk? Cilvēki, ja tu gribi ar to kaut kādu naudu nopelnīt, vismaz materiāls, nu, vajag uztaisīt arī tādu vienkāršu podu, bet viņš varbūt arī pietiekoši skaists. Bet tu piekties tam, ka Latgalē tie keramiķi, nu, vismaz tie, kas ir tie zināmākie top 10, ka viņi aizstāv šo te kaut kādu tradicionālo? Nē, es domāju, ka viņi neredz tālāk. Neredz tālāk? Nu, es nezinu. Piemēram, runājot par materiāliem, nu, keramika ir materiāla mācība. Tas ir kā savienot, kā viss. Nav viņiem pārāk plaša zināšanas par materiāliem, par materiālu piedā. Nē, es nesaku, ka visiem. Bet ir liela daļa, kas strādā ar bruno mālu, un viņi ar viņu strādās. Viņiem ir, protams, viņiem ir viena melnā krāsns, un tajā vienā melnā krāsnī tu vari apglazēt vainu melnu, vainu glazēt tradicionālo. Var arī pirkt tās glazūras, bet tur arī cita specifika, vai ne? Viņi ar uguni ir uguni. Tas nav kā tu ieliec elektriskajā krāsnī, uzspied pogu, ja tev paņem tos grādus tik, cik tajā glazūrē izkust, ja? Bet varbūt tās negrib pieņemt tās jaunās, nezinu. Tam jau visam vajag līdzekļus. Viena krāsna, 2-3 tūkstoši, kaut vai mazākā. Mums šeit tikai viena fāze elektrība. Nu, tam vajag naudu. Lai to naudu, tas ir jāatpelna, ja tev nav tāds sponsors, nezinu, nav projektu rakstīšanas, nekādas arī projektu, lai rakstītu, tev jau vajag sākumā naudu. Nu, tad tev ir jāstrādā ar melno, jāsludina, ka tā melnā ir vislabākā un neko citu vispār nevajag lietot. Es nenoliedzu nevienu, man patīk gan no tradicionālās keramikas trauki, ja es šos glabāju, tas ir no šajām mājām, kas ir no 45. Gada viens pat ir, ja? Zaļā vāza. Man patīk, jā, bet es negribu, lai man tas aprobežojas tikai ar to. Jo, piemēram, man patīk, ja tāda stila pamēģināt tos, ja kāds man interesē, kā citas kultūras strādā, kādu keramiku viņas izmanto. Kādus materiālus izmanto tieši ieurbjoties iekšā, tu es lasu arī daudz angliski, un tas ir svarīgi, bet var postulēt to, kad es saglabāju mantojumu, un tā mantojuma dēļ es esmu gatavs krist, vai ne? Bet tajā pašā laikā, ja tā paskatās, ja viņam iedot to balto mālu ar to šamatu, viņam iedot elektrisko krāsni, vai tiešām negribētos kaut ko uzķipināt tādu pavisam savādāku? Nu, es šaubos, ja? Un tāda skaļa, tāda teikšana, nē, mēs tikai sargājam, nu, vai tad viņi arī dzīvo mājās, arī tā kā vecās latgaļu tikai tradicionālās mājas, iekārtas, nu, neteču, vai ne? Nu, neteču, nu, ne, nu, nē, nu, nē, nu, nē, nekad, es tam neticu. Tas, kas tur Kristīna top, tas ir tāds ļoti tradicionāls. Nē, nu, jebkura pamatforma sākas ar cilindru. Es tagad varētu uztaisīt viļņoto vāzīti, piemēram, bet tādu man nav. Bet arī to pašu pamatformu, to pašu oranžo mālu var uztaisīt pietiekoši moderni, jo tās visas pamatformas, viss tas jau viss ir no tā paša sākuma. Tas jau nav tā, ka tu kaut kādu, nu, pēkšņi, ja tu kaut ko citu taisi, nekā Latgalē taisi, un uzmetīsi jaunu kaut kādu to piku, izgriezīsi tā, ka, nu, tur, tā, nē, tas pats jau sākas ar to pašu sākumu. Tas ir tikai kaut kādi 10% no tā darba. Pēc tam vajag glazūra, vai tas ir melnais ceplis, vai tu viņu rotā, nerotā, kādu osu tu viņam pieliksi. Tas jau ir svarīgi. Šis pamats jau ir pamats. Tie ir geogrāfiski, tas, ka mēs šobrīd atrodamies Latgalē, no pašā Latgales vidū, vai ne, un ka tu šeit esi, nu, tev, tā kā, nu, tā kopiena viss, tas neaicina būt tā, ka tu arī sev varētu teikt, jā, es tomēr arī esmu pārstāvu Latgalē. Nē, es nejūtos, es šeit dzīvoju, jā, šeit skaitās Latgale, bet, teiksim, arī tas, ka 3 gadus es šeit dzīvoju, man nav tādu, ja būtu kaut kādi tā kā draugi, varbūt kaut kāda kā grupa, kurā es iesaistos, tad es varu sākt identificēt sevi ar viņiem. Bet tā nav, es esmu tās viens pats šeit. Bet ja tev tomēr arī aicinās, nu šādās, šķiet kaut kādas, nu tur apvienības un... Apvienības ir, bet vai viņi aicina? Jā, vai ja viņi tev aicinātu piedalītos un teikt, jā, es esmu tagad Latgales? Laikam nē, tāpēc, ka tas man uzlika kaut kādu, ka man jātaisa tā kā viņiem, nu tā kā mēs taisam šitā, ja, un šitā jau neviens netaisa. Man tās priekšas rodas, un, bet es taisu.
Un es gribu taisīt tikai to, ko es sev diktēju. Man neviens nediktē. Šeit, man liekas, ir kaut kas cits domāju. Tiešām tas par to, ka tā ir tāda nu, vērtība. Man liekas, tu jau vari aizstāvēt. Es arī aizstāvu. Jā, tas ir. Un ja kurš viesis, kas atbrauks ārzemnieks vai kas, es jau viņam arī teikšu. Jā, tā ir mūsu vērtība, tā ir mūsu klasika, mēs to saglabāsim. Bet tajā pašā laikā, ja viņi ir tāda vērtība aizstāvi, kad es aizēju uz muzeja ar saviem trīs visbēdīgākajiem draugiem, kas bija vienkārši palikuši, ja, un es saku, jā, es arī gribu viņus apglezēt tradicionāli, jūs rīkojat pasākumu, ja. Un man pieci, vai cik tur keramiķi bija pretī ar tādām superīgnām sejām, vai, Jā, mums vai būs vieta divreiz divi ceplī, un kurš vispār rādīs to, kā dara, lai gan tas ir pasākums izsludināts, nenāk pie viņiem privātai ceplī. Ja tu aizstāvi šo keramikas veidu, tad tu viņu arī popularizē, un arī jaunajiem dod iespēju iemācīties to, lai panestu tālāk. Ja tas, Kristīne, ir tavs vienīgais darbs? Jā. Nē, nu, bērni. Neskatot bērnus. Bērni ir darbs. Un kā vēl? Jā, jā. Nē, nu, patiesībā jūs šis prasa diezgan daudz laika. Ņem māls. Lietuva. Protams, lietuvieši ir vienmēr tāda solīta priekšā. Arī iekārtas ir no lietuviešiem izdevīgāk paņemt nekā no latviešiem. Nu, ko tad, ko darīt? Nu, un kā tu to izskaidro, kāpēc tas tā ir izveidojies? Tāpēc latviešiem ir viens, tikai viens. Viens keramikas veikals, bet lietuviešiem divi vismaz, kuras es zinu. Viņiem kurā gadījumā ir konkurence, sajiem nav. Es to uzreiz arī pateicu, ka sāku ar to mālu ņemties, kad es noteikti paņemšu, kas ir top ražotāju iekārtas un pilnīgi neslidināšu varbūt ar... Jā, roku darbs ir brīnišķīgi, es izvirpoju, bet vai cilvēks var samaksāt par to roku darbu? Kad es savam meistaram prasu, cik tev maksā krūzīti, viņš saka 5 eiro. Es saku, nu, lai man viņas te sapūst, paldies Dievam, mālas nepūst, es nekad neatdošu par tādu cenu. Nu, 5 eiro, tas tiešām tas varētu būt arī diezgan daudz. Daudz? Jā, dažiem cilvēkiem tas varētu būt arī daudz. Nu, bet ja viņam tas ir dārgi, tad viņš nopirks saimniecības veikalā krūzīti un dzers, un nemaz nebūs bēdīgs. Tas nav dārgi. Tu iedomājies, kas te, tev krūzīti? Pirmkārt, tu samīci to mālu, tu uzmet viņu, izvirpo, tad paiet diena, tad viņu apgriez. Tad, kad tu esi viņu apgriez, tad tu viņai pieliksi osiņu. Tad viņu apčamdīs 10 reizes un apgludināsi. Ja noglazēsi, tad tu vēl iztērēsi biskvītam naudu un glazūrai. Un tad vēl beigās viņu 12 stundas sepsies krāsnī uz pilnu jaudu elektrības, ja? Un 5 eiro, es nezinu. Jo tomēr mēs jau visi strādājam, lai dabūtu kaut kādu algu. Nu, ne tikai man prieks, ka kāds man nopirka krūzīti. Jā, man patīk stāvēt uz tirgus ar saviem traukiem, tiešām. Nē, man nepatīk varbūt kādu citu preci tirgot, bet trauks man ļoti. Un ziniet, kas ir vēl smieklīgi, tas tās situācijas visiem šo radio pēdējā tirgu, kad es biju Ziemassvētku. Es vispār visu sveicinu tirgu, piemēram, kurš pienāk pie mana galda, es viņiem saku labdien, vai varu kaut ko tur pastāstīt, jo tas ir svarīgi, ja? Nu, katram traukam savus pielietojums. Es tā sveicinu un sveicinu un sveicinu, un blakus man cīņu biedrini, viņi saka, es tā nesaprotu, es jau tā kā arī varētu sveicināt nu, vietējā. Viņi saka, bet kaut kā tā jocīgi visiem teikt labdien. Es saku, un saprotiet, saku, pienāk tāds vīrietis sveicis gados, es saku labdien, viņš to skatās atpakaļ, es saku, jums tas labdien, vai ne? Viņiem tas ir tik tā netipiski, bet man tas liekas tik loģiski. Nu, kā viņš atnāca pie manis, viņš piestājas pie manas stenda. Nu, laikam jau viņu tā kā prasās pasveicināt, vai ne? Nu, Itāļi. Nu, mēs braucam bieži uz Itāliju. Un tad, nu, viņi arī visu laiku ir viņiem, jā, viņi čau un tā tālāk. Un tas, nu, tā kā tik dabiski. Bet Latvijā ir tā, ka tev veikalā pasaka, labdien, kā jums palīdzēt, protams, nu, cilvēki grib aizbēgt, jā. Bet nu nepareizi, es vienmēr prasu, nu jā, vajag, vispār vienmēr vajag palīdzēt. Tad sanāk, ka tev tomēr, laikam, tas svarīgākais ir tā komunikācija ar tiem cilvēkiem, nevis tas, ka tev tā prece tiek pārdot. Jā, bet pārdot arī var. Var, tiešām var pārdot bļodes uz svētkiem, iet ļoti labi, piemēram, ko cilvēkam aiznest, jā? Šeit nav tāda izvēle briesmīgi veikalos, ka te būtu tādas dāvanas īpašas. Cilvēks pazvana otrdien vajag. Bet tā kā process tirgus man patīk. Mums nav tā tirgus kultūra tāda attīstīta pārāk, piemēram, kur tur uzspēlē kāds ģitāru un pakaulējās. Bet
izklausās, ka tu esi daudz, jūs esi daudz ceļo. Nu, jā, ir sanācis. Tagad pēdējā laikā ir tā, ka, ja ir bērni, tad tu to galamērķi nav tā, ka aizbraukšu vai uz Gruziju, vēl kaut kur. Tu uzreiz skaties komfortu. Vai tev būs tur vila, piemēram, ar to ar basēnu vaigu vai vēl kaut ko. Bet, piemēram, kad nebija bērni savādāk, ja? Bet tagad mēs jau skatāmies, nu, un beigās vienmēr paliek Itālija. Bet tā es eju uz tirgu, tā kā tāds Itālijs. Es eju uz tirgu, kaulējos, pērku tos viņu produktus, tunci, viss. Nu, gatavoju mājās uz grilla. Tā kā dzīvojam viņa dzīvi. Tad kādu nedēļu, divas vairāk, ne, man gribas mājās. Es nevaru. Ar keramiku, ar šo te darbu, tu vari nopelnīt tik daudz, lai tu varētu atkalties braukt un dzīvot ārzemēs. Nē, protams, nevaru. Bet tāpēc sievietēm vajag labu vīru atrast. Pareizi. Sievietēm, paldies Dievam, ir šī iespēja. Nē, nevar nopelnīt. Nē, jo var nopelnīt kaut kādus materiālus, bet tādam ceļojumam es vēl nevaru. Tāpēc vajag kaut kā domāt, kaut kur tirgoties ārzemēs. Uz to Itāliju. Starp citu, es fanoju pa viņu krāsainajiem traukiem, ja? Bet viņu interjeros, jebkuru virtuvi skatīsies, jebkuru žurnālu interjeru, kur būs Itāļu apakšā zīmols, kas ir ražojis to virtuvi, tur visur būs tajos interjeros pilns ar traukiem un gandrīz ar melniem. Tāpēc man tās plāns ir, ka vajag aizt man melno stumt projām. Tā ideja ir kaut ko paņemt līdzi, patirgoties. Tas process, pirkšana, pārdošana, tas izklaida. Tas pielīp Itālijā, diemžēl. Vairāk es tādu dienvidniecisko vērtību piekritēju uz ziemeļniecību? Nu jā, es laikam arī pati neesmu tādu, ja tādu stipri uz iekšu, man patīk tā. Bet lai gan pusi uz pusi, ja šeit varu nedēļām sēdēt, es pat esmu tā, ka mēnesi es neesmu izgājis no šitās vietas, no šīs mājas, no māju pagalbu, nu šitas tāds aprīķītis. Neizeju un tad tā hops, gribu uz tirgu. Aizeju 8 stundas tirgu nopļāpāju. Labi, atkal varu sēdēt. Man tā kā tādās fāzēs saraustīt, ja? Man patīk vai nu tas, vai nu nekas vispār. Te viena pati ņemos un neviena nevajag. Bet vispār vai tavuprāt šī aroda cilvēka, ja viņš nav slavens, ja viņš nav tiešām tur vai jau vārdu, bet ja viņš ir tā, nu? Darbojas, viņš var cilvēku uzturēt. Uztur? Atkarībā kādā līmenī tu gribi dzīvot atkal. Ja es gribu dzīvot laukos, man gribas ienākt skaistā darbnīcā ar labiem instrumentiem. Tā. Ja tu gribi labi dzīvot, tas maksā. Tas nekas nav pavēldi. Bet ja tev pa to naudu ir jāizdzīvo, un ja tev vēl jāuztur divi mazi bērni, nu tu nevari. Protams, ka nevari. Kā vispār šeit cilvēki dzīvo? Ir, kas dzīvo labi, un ir, kas viņiem nav prasības lielas pret dzīvi. Viņiem ir, piemēram, mēs sākam pārdot mums to veco māju, guļbūvi. Nē, tev naudu nevajag? Nevajag. Un mēs sākam, redzi krāns, atgriez, ūdens tek. Foršāk būtu? Man nevajag. Nu, tad nevajag. Sapratiet, ir tā, ka mēs dzīvojam tā un neko nemainam. Nu, nav ūdens iekšā, nu nav. Man nevajag. Bet tas tāds vieglākais, tā kā pateikt, nevis man nesanāk, vai man nemaz nav naudas, vai es, nu, esmu par slinku, bet tiekaši man nevajag. Tas tas bērnišķīgi. Lejā Jaša supe, un tur vecās drupas no mājas. Tāpēc arī Jaša spodi. Jā, Jaša spodi, tāpēc, ka tā upe, un tas Jaša, tas tāds īsti latgalisks. Jaša. Nu, tālāk neiesim. Kuros brīžos tev patīk būt šeit pie upes? Droši vien tad, kad nav vairs spēka. Es atnāku, nenāku tāpat, ka es esmu baigi priecīgā, man daudz ko darīt darbnīcā. Tieši tad, kad ir tāds, dažreiz, nu, ir visiem, ja? Mēs nevaram tikai smaidīt. Tad, kad ir tāds bezspēks vai vienkārši nav noskaņojums, tad es atnāku, vienkārši atnāku, neko jau baigi nedara, nekāds rituāls neveic, vienkārši pietiek atnākt, tas attālums, tas laiks, caur ārveļu dārzu izeju. Es domāju, pietiekoši ābeles, daudz enerģijas sievišķās dod. Tad arī ozols pienāca un te upe, lai mājās. Viss labi sakārtojies. Mēs esam šeit, tāpēc, ka mēs gribam tādu dzīvi, mēs esam tādi izvēluši. Daudz saka, ko jūs tur darat? Acīm redzot, ja mēs šeit dzīvojam, mums patīk tā dzīvot. Mēs neaugstam ne pēc pilsētas, ne pēc kā.
nu, vispār salīdzinot dzīvi, kāda ir šeit un kāda varētu būt, piemēram, pilsētā, uz kur daudz bērnu? Es domāju, mēs dzīvojam daudz labāk. Laukos. Tie darītāji dzīvo daudz labāk. Mēs nevienam neesam par kalpiem. Nu, piedodiet, ja? Mums no augšas neviens neregulē. Ja man nepasaka, kad man sāk no dienu, es sāku viņu tad, kad es viņu gribu sākt. Mūsu nedzen tas nemitīgās transportu izmaksas, stāvvietu izmaksas. Te tā visa nav. Tas vienkārši tā nauda neizkūpš šajā gaisā. Ja? Tā naudiņa, kura tu ir, jā, pārtika iziet, bet mēs, piemēram, paši jautājumi, mums ir dārs, siltumnīca, zaļumu dobe, zemiņu dobe. Mēs šeit pat to naudu. Mēs paši audzējam, ne tāpēc, ka mēs nevaram nopikt, bet tāpēc, lai tas būtu pilnīgi tīrs produkts, ko es dodu saviem bērniem. Veikalā pērkam tikai kaut kādas pamatlietas, ko mēs nevaram nopikt no zemniekiem. Samaksātos maksājumus dzīvo mierā. Nu, tas Rīgā tu tā nevari, to nebūs naudas, tu ko darīsi? No mājas iziet nevari ārā principā. Uz darbu aizbraukt, ja nav blakus. Mēs varam. Visi uz laukiem. Nē, nu, tikai vajag galvu, tad var. Nu, vajag šiverēties, kaut ko jādara ir. Bet, ja tu esi, nu, tāds diezgan apņēmīgs, var. Tad kāpēc no laukiem tie cilvēki brauc uz pilsētu? Nav gatavi uzņemties darbu, viņi ir darba ņēmēji. Viņš ir gatavs paņemt darbu, viņš aiziet savu CV, var iesniegt, ja? Bet viņš pats pateikt, es paņemšu un darīšu. Viņš nevar. Nu, viņš nevar, tādi visi nevar būt. Tu teici, ka tu esi vienīgā šajā apkārtnē, kas nodarbojas ar Kerami? Nu, tas ir Aizkalnē. Aizkalnē, bet Preiļos un ir jau apkārt pavisam daudz šeit. Bet tad rezultātā nesanāk tā, ka tomēr tur ir baigā konkurence? Tu... Katrs jau savu taisa un katram tie savi klienti. Katrs savā tehnikā strādā, šeit dalīties negrib ar zināšanām. Tas nav tā, ka, kā piemēram, amerikāņi vai tā pati Japāna liektos video, ja, un tieši meklētos savus laikotājus, sekotājus. Šeit jau tā, viņi it kā neko daudz nezin, ja, bet to pašu glabā tā, it kā viņi būtu pasaules tā kā civilizācijas tas māla kaut kāds punkts. Ja. Bet tai pašā laikā mēs jau nezinām tik daudz, kā zina tas pats amerikānis, ja, elektriskās krāsnes palas, jebkuru rakstu. Man no sākuma kaut kas plīsa. Tad es sapratu, izlasīju rakstu amerikāņu, jo viņi strādā daudz ar elektriskajām krāsnēm, ļoti daudz. Nu, neplīst vairāk, ja, ja tu jāzina tas pats pamats, ja, no kā sākt. Nu, to es informāciju neieguvu latviski vai no kāda podnieka. Es Ilmāram, ko prasu, viņš dalās, kurš man kurināja cepli. Ilmārs no Aulējas, es dažreiz jaucu. Viņš dalās, jā, viņam nav žēl. Bet tā, ka es prasītu citu, es nezinu, vai viņam dalītos. Nu, kaut ko netradicionāli var uzkliksēt, jā. Un arī, piemēram, viņu uzkliksējam, noglizinās. Vai tā, ka skolotājs un tā? Nē, nav nekāds skolotājs. Tad, kad es atnācu, man bija tādas ilūzijas par to, ka es atradīšu šeit tādu vesmeisteru, pie kura iešu, braukšu mācīties un mācīšos. Nu, tādu es līdz šim neatradu, ja? Un ar to arī man apstājās viss. Un tā arī nekur pati. Šeit sēžot, meita gulēja tur ratos, loks man šeit vienmēr ir bijis, tikai bija mazliet mazāks. Viņa, kamēr gulējas, trenējos virpošanu, viss. Tas ir manas zināšanas, viss to, ko es šeit daru, arī pa visām glazūrām, viss tas ir tīri lasīts un mēģināts viss. Tas pilnīgi pašmācības ceļā. Jā, un ja man kāds var pateikt, ka to nevar iemācīties, nu var. Var, visu var, ja grib. Bet tu pirms tam esi kaut kā ar mākslām bijusi saistīta? Nē. Nu, tā kaut kādas, tas varbūt tā skaistuma kopšana, nesaukt to pa mākslu. Ko tu esi mācījusies? Ko par frizieri pamācījos? Juristos turībā 3 gadus pamācījos. Nu, tas tāds. Kaut kā deva lietu kārtības sapratni, mazlietiņi, kaut ko tīri un tas arī viss. Un tad mēs atbraucām šeit, mēs dzīvojām visu laiku Rīgā. Un tad mēs pirms 3 gadiem, nu, 3,5 atbraucām te. Jo cik tu ilgi staigāši pa to bruģi ar tiem ratiem, ja tev māja te ir. Nebija plānot šitajā mājā dzīvot, te jau bija tāda veca. Nolaista māja bez jumta, un arī šķūnis bez jumta. Bet tā ir saistīta ar kādiem senčiem? Jā, tas mana vīra vecvecāka dzīvoja. Viņš šeit vasaras kāpostus ravēja, un viņu sūtīja mamma ar tēti. Šeit tikai vasaras pavadīja tikai. Viņš gribēja šeit atjaunot pirtiņu.
no Rīgas braukt pat Latgalē laukot. Bet es, kad atbraucu, es saku, nē, es te gribu dzīvot, man te patīk. Tā kā mans meistars Ilmārs saka, nu jābūt dullai. Lai izdomātu, jā, jābūt savai lietai. Ja man nebūtu mās, droši vien es te nedzīvotu. Man vienkārši būtu, nu tās, ko šeit darīt, jā? Nē, nu atrodas jau ko darīt. Cilvēks, kam ir ko darīt, tam vienmēr ir ko darīt. Bet tu pati esi no laukiem vai no pilsētas? Es dzīvoju līdz 12 gadiem Rankā, tad 6 gadus nodzīvoju Gulbenē un tad Rīgā 10. Nu, bet tas ir tāds diezgan tāds kardināls lēmums tiešām pārcelties. Nē, tas nevienā brīdī nebija tā, ka es tā kā uztvertu sevi, ka nu, es gan izdarīju baigās lietas. Ja? Tas bija tik dabiski, ka sakravējām mantas mašīnā un šeit un viss. Kāda jau daļa jāsaglabā, ja kaut kāda sava tā tehnika, ko tu dari, nu, visu jau arī nerādīs. Tā jau nekad nevienā profesijā nav kaut kur tev jānosargā savs. Bet man ir tāds uzskats, ja es taisu visu ar rokām, tas tāpat kā rokraksts, tu viņu nenokopēsi. Labāk, lai viņš ir šķības, bet tas ir tavs. Tas ir neparasti, ka nu, mēs dzīvojam ar maziem bērniem. Tāds, nu, viņi tā arī pagastā. Ko jūs te atnācāt? Veikalā man prasīja, ko tu te dari? Viņi nezināja, ka es ar māliņos. Es saku, nu, neko tāpat, ēst uztaisu. Kas to prasa? Nu, saju pārtikas veikalā. Sīvieti. Viņi ir pārsteigti par to, ka jūs esat pārvalcāties uz šajiem. Jā, jā. Ko viņi tādi dīvaini? Viņiem visi ir dīvaini. Visi cilvēki, kur nedara tā kā, nu, tā kā visi nezinu, ko viņi dara vēl kaut ko. Kaut kāds dīvainis. Tad, kad jūs pārvalcāties šeit trijiem, četriem vietā? Jā, zinu, atnesam. Kā vietēji reaģējusi? Nē, nu, es jau teicu. Nu, neviens tad kā Amerikā ar pīrāgu tev nenāk un nesaka, sveiks kaimiņi, ja? Mēs pie tevīm. Nu, tā nav te. Visi kaut kur šusinās apkārt. A viņi te tādi dzīvo, a kurā mājā? Vecajā karakūna saitā. Te vecais vectēvs karakūns uzvērts. Un tad, kad te kvadraciklu mans brāzs atbrauc, un te kvadraciklu un vēl moci tādus krosu izdara, kaut kādi dulie karakūni trako. Bet tā, ka nāk tu kāds labdienu vai vēl kaut kā. A jūs paši nesat mēģinājuši iet labdienu un kaut ko? Pie durvīm? Tuk, tuk. Labdien, mēs kaimiņi? Nē, šeškam, man to nevajag. Man vispār nevajag tādas liekas draudzības. Nu, tā kā tādu uzspīlētu, ja. Man šeit prasītos laukos, kā, nu, tā kā būtu draudzene, pirtī ieiet kopā, kaut kur aizbraukt. Bet, nu, es nevaru tā iet un teikt, nu, čau, mums draudzes būs, ja. Nu, kā? Nu, kā 30 gados, ko man viņai teikt, ja. Nu, tā es bez draudzenes. Tu gribētu, lai tev bērnu nodarbojas arī ar šo te podnieku? Nē, smags darbs. Smags. Nu, man tas patīk, jā. Ne, ja viņi teiktu, mam, tas ir tas, ko es gribu darīt, man tas patīk, labi, bet es viņu ceļu uz to nevadīšu. Man liekas, es gribu, lai viņi iet sportā. Man liekas, sports norūda, tu neesi tās mīkstmiesis, jā, tās, kurš neko nevar, komandā nevar, tā. Es gribu, lai viņi iet sportā. Tu pat vai tās vīrs ar esportu nodarbojas? Nu, vīrs hokeja amati ir arī neizsepņotais bērnības sapnis. Bet, nu, protams, arī tas, piemēram, par bērniem, mēs jau šeit varam labi justies, ja? Bet tad, kad viņi, piemēram, man būs trīs reizes nedēļā jāved uz Daugavpils treniņiem, tad mēs savāksim savus mantus, droši nopirksim māju pie Daugavpils. Nu, diemžēl. Un kur paliks tev darbnīca? Šeit, bet tas viss ir mobils. Tas viss pārnēsājums, tas nav stacionārs, tas nav ielikts un kur nevaras izņemt telpas. Nu, forši, ka te tāds telpas. Aizbrauksim, tur arī sataisīsim. Nu, tas nav, nu, vienkārši ir cilvēkiem, tu tak, tu esi attaisījumi, mēs tā turamies pie tā, tie pieciem dēļiem piesistēm pie sienas, ja, nu, prieši kam. Nu, māja, ieslēdz katlu uz nulis, ielai radiktori ar šķidrumu pret taisās, nu, brauc projām. Mums ir tas latviešiem vispār kā, o, kā tad tā? Nu, tā. Mēs jau nesēdēsim te dēļ mājas, mēs iesim tur, kur vajag mūsu bērniem. Un kur tad ir visas tās tradīcijas par ģimeni, visu dzimtas īpašumu un droni? Bet šeit jau bija, mēs jau nenolaižam, mēs jau neaizbraucam. Daugavpils tepat, ja mēs iet uz Rīgu, jā, mums būtu grūti brīvdienās braukt katras brīvdienas šeit. Daugavpils 50 km. Ja mēs negribētu dzīvot, mēs neko neatjaunotu. Te būtu tas mantojums vai nebūtu vai kaut kā tālāk, jā. Tikai tāpēc, ka cakri, ka mēs te gribam pabūt. Mēs brauksim šeit, jā, tas būs mūsu mājas lauku un tā tālāk, un arī bērniem, jā.
bet tā, ka mēs tā kā ieķertos un mēs nekur nebraucam, lai bērni te pats ir un viņi arī podus taisa un mēs visi ģimeni taisīsim tikai podus, nu tā nebūs, tas ir izslēgts visvār. Nav. Es esmu par to tikai, lai viņi brauktu vēl ar zārzemēm, mācītos, brauktu atpakaļ un tā tālāk. Un lai viņi dara, ko viņam sirds kāro, un es tikai esmu gatava par to bērnu. Brauktu atpakaļ? Nu, forši būtu, ja atbraukt atpakaļ, ja neatbraukt, nu, labi. Nu, ko darīt? Tāda pasaule tagad. Ja? Viss ir savienojams. Bet, starp citu, turki arī ņem ar visām rokām, arī glazūru, viņi šitā iemērts, pirksti paliek, tas kaut kādu vērtību piedod, nevis, ka tā ir kaut kāda kļūda vai kaut kas, viņš jau tad ir dabīgs, ja? Jo tad, kad rūpnīcās ņem, viņi ar tādu vakumu ceļ ārā, un viņš anāk perfekts, ja? Bet paskai šeit, nu, tādu formu ar vakumu tu nedabūsi, ja? Viņš pat smuki ielietās, ja? Viņš ir tā kā dzīves tas trauks, viņš nav atkal tāds pavisam tāds taisnes, nu, viņš dabīgs. Izgriezīsim caurumu un uzspēlēt varēs.